Šis ir pieci. Aktuālā intervija. Jānis Asars ir šeit, un pie viņa ir ciemiņi. Jā, ciemiņi. Ir viena no labākajiem Latvijas pludmales volejbolistiem. Pirmie Eiropas spēļu čempioni pludmales volejbolā Mārtiņš Pļaviņš un Haralds Regis. Sveiki, puiši! Labvakar! Sveiki! Esat atgriežušies tagad no Soča posma Latvijā, arī nedaudz uzspēlējāt. Kā sanāca? Ir sanāca atpūsties? Praktiski nē. Mēs tajā sanāca pēdējā laikā ļoti daudz spēlēt un trenēties. Un, sezona iet uz beigām un ir palikuši tie daži turnīri, tā kā atpūtīsimies pēc tam. Un, bet treniņa procesa vēl rit un arī gatavošanās sacensībām, saprot? Protams, protams. Mums jau nav varianti. Mums ir tā kā jāiedzen pārējiem. Mēs tā kā jauna komanda priekš pārējiem, tā kā mums ir viņa jāiedzen un mums ir jātrenējās vairāk un jāspēlē arī pēc iespējas vairāk. Un līdz ar to mums ir tā samērā grūti, bet mēs nesūdzamies. Skaidrs. Varbūt pieķerties pie paša karjeras sākuma, kā jūs uzsākāt savus sporta gaidus un vai pludmales volejbols vai klasiskais volejbols bija pirmais un vienīgais sporta veids? Kā tev, Harald? Es sāku Daugavpilī un ar klasisko tieši. Un tieši pie pludmales volejbola pievērsās Mūrjāņās pie Aigara Birziļa. Kā tev, Mārtiņ? Savas gaidus sāku Rīgas volejbola skolā pie trenera Andra Leita un pludmales volejbols bija teiksim, kā sastāvdaļa vasaras nometnes no tā klasiskā volejbola un tad arī pakāpenis kaut kā pārgāja nopietni līdz ar Aleksandru Samoilo sākam spēlēt junioros. Un tas bija tas brīdis, kad pludmales volejbols tā kā ņēma virsroku par klasisko volejbolu tev? Man viņš praktiski vienmēr ņēmis virsroku, jo priekš klasiskā volejbola es neesmu tik garš kā gribētos un lai kaut ko sasniegtu augstā līmenī klasiskajā volejbolā no Latvijas ar manu augumu. Bet ir, kā libero jau tu varētu spēlēt, ne? Jā, bet tas nav interesanti. Tas nav tik interesanti. Tu tikai dari melno darbu un tevi nekad nepamana un pamana vienmēr tie, kas gūstos punktus, bet pludmales volejbolā ir tikai divi un tad arī pamana to, kas dara melno darbu, to, kas iesit, tur pamana abus divus, tā kā tur viens bez otra nevar, tā kā tas ir daudz interesantāk un man kaut kā vairāk pie sirds. Un kā tev, Harald, kurā brīdī tev pludmales volejbols ņēma virsroku pār klasisko? Varbūt tajā sezonā, kad mēs spēlējam U19 pasaulē un sākam spēlēt ar Raimandu Aboliņu. Un tā katru vasaru arī pievērsāmies pludmales volejbolam, bet pa ziemu spēlējam arī klasisko. Teici, ka tavs pirmais treneris bija Aigars Birzulis, tagad arī Aigars Birzulis. Vai tev pa ceļam ir bijuši kādi vēl citi treneri, vai Aigars tev vienmēr bijis? Nē, viņš nebija man pirmais, bet viens no labākajiem, jā. Viens no labākajiem? Jā. Jā, noteikti var pasveicināt arī savu treneri, jā. Pievēršoties varbūt jūsu treniņiem, kāds ir jūsu ierastais treniņa grafiks? Cik bieži trenējaties nedēļā vai varbūt vairākas arī pat dienā? Nu, uz doto brīdi mēs tā kā sezonu iet uz beigām mazliet mierīgāk, jo ir iekarājis nogurums, tad mēs mēģinām divreiz dienā trenēties un īpaši kamēr Latvijā vēl labs laiks izmantojam iespēju braucam uz Jūrmalu, tur trenējamies, tā kā šodien vispār ideāla diena. Nevarētu. Šodien laikam mēs jums norāvām treniņu, ne? Nē, šodien bija treniņš viss kārtībā, jā, vienkārši mēs treniņus pārsvarā plānojam vairāk no rīta, un lai tad vakarā mēs varam katrs darīt tas, kas mums ir jādara ārpus sporta, jo sports nav visa dzīve, īpaši tad, kad mēs esam Latvijā, kad mēs esam ārzemēs, tad, protams, tad mēs esam 100% pakļauti sportam, bet Latvijā arī ir savu pienākumu. Bet cik tieši Latvijā sanāk tā pludmales volejbola sezona gara? Kurš varbūt tas mēnesis, kad var sākt spēlēt un kad parasti jūs beidz spēlēt? Jo cik gara ir sezona Latvijā? Tas jau viss atkarīgs no laikapstākļiem, kad mēs esam sākuši... Kad kājas nesalst klāt pie smiltiņām. Mēs esam 1. aprīlī sākuši, pirms diviem gadiem laikam mēs bijām Ventspilī nometnē. 1. aprīlī mēs gājām ārā pa dienu un bija tikai kaut kāds plus 12, bet tā kā nebija vējš un bija saule. Tad bija baigi labi, tā kā ja tad ņem to pa 1. aprīli un tagad noteikti būs, es pieņemu, ka varbūt līdz pat 1. oktobram, tā kā sanāk diezgan daudz vienkārši. Mums Latvijā ir tā, ka 1. aprīlī nevar atrast tā, ko kopā trenēties, un tāpat kā 1. oktobrī. Un varbūt ir kaut kādas vēl vietas, jūs Latvijā trenēties Jūrmalā, es saprotu, pareizi, pārsvarā. Jā, mums ir, nu, Jūrmalā, es nezinu, ir, tur ir ļoti labi majoros, ir sataisīt. Nē, nu jā, tur ir laukums sataisīt, tur cilvēki par to ikdienā rūpējās, lai tur būtu viss kārtībā, un tur bez
bez mūsu treņiem tur ir daudz, daudz dažādu turnīru katru nedēļu, un tā kā tur ir visu laiku kaut kas notiek, un citur, es nezinu, tur, es nezinu, mums tas viss izdevīgākais, jo arī tur ir ļoti bieži ir vējš, un pasaules kausos bez vēja neiztikt, un, un tā kā tie tādi laikapstākļi, kad varbūt bez vējš, varbūt vējš, tur viss kaut kas varbūt, man liekas, ka tā ir tāda optimāla vieta, un mums arī ļoti izdevīgi. Un ja jūs jau braucat varbūt kādām treniņu nometēm arī ārzemēs, vai, vai tas tikai pašā ziemas sezonā? Vēl nav bijis. Nav bijis ar Martiņu vēl, nē. Bet nē. Varbūt šo sezonu? Nē, plāns noteikti ir nometni kādu uztaisīt, jo pēc iespējas vairāk trenēties ārā. Mēs esam pāris gadus trenējušies, teiksim, tajās zāles volejbola hallēs, un varbūt sezonas sākumā drusciņ pietrūks tas, kad mēs neesam trenējušies ārā ar, teiksim, citām komandām, un tad šogad mēs mēģināsim iet pēc tāda grafika, kad aizbraukt kādu nometi pirms pirmā pasaules kausa. Sportā arī tāda svarīga sastāvdaļa noteikti ir uzturs, vai jūs pievēršat uzmanību savam uzturam, vai pludmales volejbolistiem tas nav tik aktuāli, kā ir Haralds? Mārtiņš tikko Haraldam iebakstīja. Nu, diezgan aktuāli ir, protams, bet ārpus laukuma, protams, ēdam, ko gribam. Un, bet, McDonald's, jā? Jā, arī ir gadījums. Ārpus laukuma, uz laukuma nevar ēst visu, ko gribam. Bet tā sacensība režīmā, jā, vairāk ieturam tādas kaut vai diētas, un no saldumiem es vairāk atsakos arī, jā. Vai varbūt pludmales volejbolistam kaut kāda tāda īpaša ēdiena salīdzinot ar citiem sportistiem? Grūti pateikt, zini kā, katrs cilvēks jau ir individuāls, nav jau svarīgi ar kādu sporta veidu nodarbojies vai vispār nodarbojies ar sporta veidu, līdz ar to tev varbūt vairāk jāpazīst savus organismus, ir, kas viņam patīk, kas nepatīk, un vēl kaut kādas sporta veidu specifikas, jo mums ir tā, ja tu ilgāk gribi noturēties sporta veidā, tad jau par šīm lietām jāsāk domāt pēc iespējas agrāk, zini kā, tad mums ir tie piemēri, kas spēlē tagad amerikāņiem 43 gadi, viņš pasaules reitingā ļoti augsti ir, un nerunāt par Brazīlu, tur to Emmanuel leģenda, arī 42 gadi, un no malas var redzēt, ka viņi par visām šitām lietām domā, un domā jau ļoti ilgi, un varbūt tāpēc viņi tieši ir tur, un mums arī tāds plāns ir. Tu tomēr svarīgi ļoti sastāvdē sanāk uzturs. Jā, nu jā, ir svarīgi to, ko tu ēdi, jo labāk ēst ir to, kas tev ir noderīgs organismam, nekā vienkārši, teiksim, pierīties tieši tā, jā. Šo sezonu sākāt spēlēt kopā pasaules tūrē, piedalījāties arī divos Grand Slam posmos, Long Beachā 25. vieta, Polijā 9. vieta. Kā kopumā vērtējāt startus tieši Grand Slam posmos? Varēja būt labāk. Varbūt tie man pirmie starti, un Amerikā bija tā, ka arī satraumēja plec, varbūt arī tur rezultāts izpalika, bet Polijā, es domāju, varam būt kaut cik apmierināti, kaut arī varam arī augstāk tikt. Nu jā, protams, mēs vienmēr varbūt augstāk, bet teiksim, tāds pluss jau tāds ir, kad mēs arī gan Amerikā izcīnījām kvalifikācijā divas spēles, tikām pamatturnīrā, jā, un tad Haralds satraumēja plec, un līdz ar to mums gāja grūtāk. Bet Polijā mums bija valkārda, un bija liels atbalsts no Latvijas līdz, un tas mums palīdzēja, un mēs tiešām nospēlējām, teiksim, virs savu vidējā līmeņa to turnīru, un nepaveicās, ka pēdējā spēle bija tieši ar Mājiniekiem, kur viņiem bija vēl lielāks atbalsts, jā, bet esam, teiksim, vispār esam daudz maz apmierināti ar to, kad mēs vismaz virzamies uz priekšu un kaut kas notiek. Vai varētu teikt, ka tagad jūs pāris ir kļūst tāds stabils un tuvākā laikā nav pārmaiņas gaidāms? Jā. Jā. Labi, tu, puiši, paldies. Turpināsim otrajā ar otro daļu pēc ziņām. Jā, bet jāsaka, ka jauni pasies, kas notiek basketbolā. Trešā ceturtdaļa noslēdzās 61-60. Šobrīd ir sākusies pēdējā ceturtdaļa, un mēs esam 61-63. Tā kā grieķi jau ir pagūvuši divus punktus mums paspēt priekšā. Iedomājies, kāds spraigi notikumi uz laukumu tur lielā, ne? Viens izrāva viens Latvijai, viens izrāva viens Grieķijai, un viss izšķirās pēdējā ceturtdaļā. Nu neko, ceram uz to labāko basketbolā, lai gan divas minūtes ir palikušas līdz spēles beigām. Turpinām sarunu ar par volejbolu varunās, un nerunās par basketbolu šodien. Tieši tā atgādināšu, pie mums viesos ir Mārtiņš Pļaviņš un Haralds Regža, Eiropas spēļu uzvarētāji pludmales volejbolā. Tieši par Eiropas spēlēm runājot, puiši, šogad kļuvāt par pirmajiem Eiropas spēļu čempioniem. Kā kopumā vispār vērtējat šī turnīra līmeni?
Īstenībā mēs necerējām, kad uzvarēsim, jo bija ļoti veiksmīgi spēlējušie itāļi, kas bija Grand Slamos vairākas reizes tikuši četriniekā un it kā viņi bija favorīti, bet bija liels karstums un tur karstums darīja savas lietas un viņi nemaz netika līdz tam Final Four, tā kā teiksim, ka tās Baku spēles bija pārsteigumiem pilnas un mēs esam ļoti priecīgi, kad mēs viņus uzvarējām un iegājām vēsturē kā pirmie uzvarētāji. Kā no varbūt organizatoriskajiem jautājumiem viss bija kārtībā? Ņemot vairāk, tomēr tās bija pirmās spēles, un tas nav tā kā pasaules čempionāts, kurš jau rīkots gadu no gada. Nu, viņi vairāk mēģināja kopēt olimpiskās spēles, un viņiem tas ļoti labi izdevās. Katrā gadījumā mēs bijām, nu personīgi es ļoti apmierināti ar to, kā tur viss tika noorganizēts un viss tās infrastruktūra un viss kopā un jā, nu man ļoti patika. Vai izstāsto, ka turnīrs nākotnē varētu piesaistīt plašāku pārstāju loku un arī varbūt spēcīgāku dalībnieku sastāvu vēl spēcīgāku? Nu, teiksim, vēl spēcīgāks būtu, ja tās spēles būtu paziņotas laicīgāk, pirms pasaules kausa kalendārs tika laists. Un bija paralēli Grand Slams, līdz ar to tad skaidrs, kad Grand Slamā var izcīnīt punktus uz olimpiādi. Baku spēlēš plumās volejbolā nevarēja. Tas nozīmē, ka pēc 4 gadiem būs noteikti spēcīgāks. Viss labākie būs. Organizatori jau noteikti jau ir pieteikušies, un cik esmu dzirdējis. Tā kā šitās nebija pirmās un pēdējās spēles, tā kā viss būs nākotnē. Nākamgad gan jau, ja būs uzaicinājums, tad jau arī brauksiet. Protams, mēs visur, kur būs iespējas, spēlēsim un jau augstākā līmenī jau labāk. Atgriezāties no Sočiem, tagad piedalījāties arī Latvijas čempionāta fināla posmā. Tur gan finālā nācās piekāpties Finsteram un Točam. Vai tajā spēlē nebija iespējams cits rezultāts, vai tas vairāk uz noguruma fona? Nē, nu, nogurums, nu, kas nogurums? Nogurums tas tāds atruns, bet, protams, ka varēja būt cits rezultāts un tam arī vajadzēja būt... Protams, kad mēs apsveicam, jā, jaunos Latvijas čempionus, bet mums tāda sajūta iekšēji, kad mēs paši izlaidām uzvaru, jo tas viss bija mūsu rokās. Varbūt tas, kad pēdējā laikā bija daudz spēles, kaut kur sasteidzām, kaut kur muļķīgi nospēlējām, kaut kur vajadzēja varbūt minūtu paņemt. Nu, tādas niansītes un īstenībā, jā, kā jau es teicu, mums tā sajūta, kad izlaidām. Bet, nu, mums būs iespēja noteikti ar viņiem nākošu gadu revanšu paņemt, varbūt kādā turnierā iepriekš, tā kā sports ir sports, un šoreiz viņiem paveicās, mums ne, un gaidam nākamo gadu, nākamo finālu. Harald, kā varbūt tu vērtētu, kāds līmenis šogad bija Latvijas čempionātā? Es jau noteikti startēju ar iepriekšējos čempionātos, varētu tā salīdzināt. Jā, es domāju, visi stiprākie pāri arī bija, tāpat Latvijā, izņemot, protams, Samēlo un Šmēdiņi, kuri bija Sočos. Es domāju, ka ļoti labs turnīrs bija un jā, pāri arī labi bija. Salīdzinot citiem gadiem spēcīgāks, mazāk spēcīgs? Es domāju, man liekas, pat, jā, viens, man liekas, otrais spēcīgākais Latvijas čempionāts bija. Mm-hmm. Un kā vispār ar pludmales volejbola attīstību Latvijā? Kā jums liekas, pludmales volejbols kļūst populārāks un varbūt kas par to liecina vai kas par to neliecina? Es domāju, viņš viennozīmīgi kļūst populārāks un ja, tiksim, mums amatieru līmenī viņš jau ir ļoti populārs, kad visas hāles ir piepildītas ziemā un visi brauc uz nometnēm ārzemēs, un kas nav lēts prieks un cilvēki grib nodarboties ar pludmales volejbolu gan vasarā un ziemā, tad pēdējās tās vēsmas ir tādas, kad arī ne tikai amatieru līmenī notiek progress arī kaut no augstākā līmenī, jo ir dzirdēts, ka ziemā varētu būt posmi iekšā zālē, kur var spēlēt pilnīgi visi, nu, profesionāļi, un noteikti komandas no ārzemēm tiks uzaicināts, un balfons tiks attiecīgi pacelts līdz Latvijas čempionāta līmenim, un tas jau liecina par to, ka pludmales volejbols ir ar plašiem soļiem iet uz priekšu, un tas ir tikai apsveicami, un paldies visiem entuziastiem, kas atbalsta, kas rīko kaut ko tādu, lai viss notiktu. Varbūt ir kādi iemesli, varbūt kas traucē pludmales volejbola attīstībai, haļu trūkums?
Ne, haļu trūkums, nē, mums ir trīs haļas, kas savā starpā konkurē, un tas ir ļoti labi. Un varbūt uz doto brīdi ir tā, ka mums tas pludmās volejbols un klasiskais volejbols tomēr ir kā, teiksim, ir divi sporta veidi, bet Latvijā viņš ir vairāk kā viens, un līdz ar to šādi un tādi ir neapmierināti viena puse, šādi un tādi otra puse, un bet ir kā ir, un es joprojām uzskatu, ka ir progress ir notiek, un attīstības līmenis laika uz augšu, un tas ir tikai laika jautājums, līdz mums arī ziemā būs spēcīgs Latvijas čempionāts. Principā tikai jaunajiem jāiet un jāspēlē, un tad jau līmenis tikai augs. Nu, jā, protams, daudz jātrenējās jāspēlē, un jātrenējās tāpat kā trenējās vispārējā pasaulē, un viņi to dara katru dienu, un ja jaunie grib kaut ko sasniegt, kaut ko tādu pašu, tad viņiem jādara tas pats un varbūt pat vairāk. Jūsu mājaslapā norādīts, ka jūs atbalsta Latvijas dzelzceļa Cargo, Loka, Asics, Bioderm un citi. Vai jums ar šo finansējumu, ko piešķir šīs kompānijas, pietiek, lai jūs optimāli varētu sagatavoties sezonai? Uz doto brīdi, jā, mēs esam ļoti pateicīgi visiem, kas mūs atbalsta, un cerams turpmāko sadarbību arī nākotnē. Un šim olimpiskajam ciklam mēs esam, teiksim, nodrošināti? Nu, neteiksim nodrošināt, bet mums ir viss tā saplānots. Es domāju, kad mēs teiksim, nevar teikt izdzīvosim, kad mēs sagatavosimies un piedalīsimies visās sacensībās. Un paldies arī Jāsaka Olimpiskajai komitejai, kad mēs esam iekļauti to 50 programmā, kur arī ir papildus atbalsts. Un tā kā mēs varam gatavoties par visiem 100% un tikai domāt par to, kā progresēt un kā parādīt pēc iespējas labāku rezultātu vasarā. Vai sponsors kaits varbūt jums ir mainījies pēc Eiropas spēļu iegūtā zelta, vai arī nav neviens jauns sponsors tagad parādījies? Nu, mums jau pēc Eiropas spēlēm bija tā, kad mēs it kā domājam, kad nespēlēsim, ka tas bija vienīgais turnieris šogad. Mēs kā dzīvi bišķi pamainījās un esam atkal kopā. Un bet ar sponsoriem ir tā, ka sezonas laikā ir grūti piesaistīt, tas vairāk ir darbs ziemā, un tad tagad ziemā mūsu mērķis ir, teiksim, noturēt tos pašus sponsors, kas mums bija. Ja kāds pienāks klāt, jā, mēs būsim ļoti priecīgi, bet nu, mēs noteikti strādāsim ar sponsoriem, lai varbūt ne uz nākamo gadu, tad, jo ar nākamo gadu nekas nebeidzās mūsu karjerās, mēs arī turpināsim tālāk. Līdz ar to tas darbs ar sponsoriem ir tāds tā kā ilgtermiņa projekts, un tur visu laiku ir jādarbojas. Ar sponsoriem ir kā viss kārtībā, bet vai ar pludmales volejbolu vispār Latvijā tādā līmenī, kādā spēlēt, jūs var nopelnīt? Mēs to mēģinām izdarīt, bet nu, pieņemsim, kad mūs pirmais pāris noteikti droši varētu atbildēt jā, jo viņi pa zelta medaļas izcīnā un startē ļoti veiksmīgi, un es domāju, ka tur viennozīmīgi, bet var jau nopelnīt, nu, nopelnīt, ko kāds saprot vārdu nopelnīt. Katram ir tā sava tā dzīves, tā uzstādītā laktiņa, tā kā. Bet varbūt, ja salīdzināt pludmales volejbolu, cik vienā sezonā var nopelnīt klasiskajā volejbolā? Latvijā? Pieņemsim Latvijā. Ja spēlē Latvijā, nu tur es uzskatu, ka, nu reku Haralds piemērs, nu zāles volejbolu vairāk nespēlēs pēc šīs sezonas, un tāpēc, kad ja ir sasniegumi pludmales volejbolā, tad Latvijas, to, ko var nopelnīt Latvijā, man liekas, tas nestāv klāt, jo man liekas, ka tie sportisti, kas nodarbojas Latvijā ar volejbolu, viņi, tas ir tā kā, nu viņi varētu teikt izdzīvo, viņi neko nevar sev iekrāt. Tad pludmales volejbolā, ja tu labi spēlē, tad var kaut ko arī sāk domāt par iekrāšanu. Un citas zemes, kurās varbūt varētu arī kaut ko vairāk nopelnīt, tā ir Turcija vai Itālija, vai kur tas varbūt būtu? Domā, klasiskajā volejbolā? Noteikti Turcija, Krievija, Itālija, Polija. Bet man liekas, visur tikai. Tagad ļoti, ļoti Eiropā var jau mm-hmm. diezgan labi nopelnīt. Krievijas pilsētā Sočos izcīnījāt uzvaru kontinentālā kausa 4. Kārtā, un nākamajā gada jūnijā cīnīsieties tad par vēl vienu vietu uz Rio. Vai ir vispār zinājumi jūsu pretinieki, un kādas par iespējas kvalificēties Rio? Kā jums izstāst? Nu, iespējas ir lielas. Mēs esam finālā, ļoti daudz komandas ir, teiksim, atkritušas, un fināls būs pēc tam, kad jau būs noteikts tas top 16, kuri nevarēs spēlēt tajā finālā. Līdz ar to
visas komandas būs, teiksim, es uzskatu, būs mums par spēkam. Vienkārši ir kārtīgi jāskatavojas tieši uz to nedēļu un jābūt, teiksim, tajā labākajā formā un viss ir mūsu rokās. Runājot par grupām, grupas vēl nav izlozētas, noteikti, kad grupā mēs nebūsim tiešām no favorītiem, tā kā nāksies ar kādu spēcīgāku valsti apspēlēt, jo bija valsts, kas kvalificējās jau pavasarī, tad mēs to izdarām tikai rudenī, līdz ar to mēs būsim tā kā tas otrais ešalons, bet es domāju, ka tas neko nenozīmē, kad 16. Tur būs, tur teiksim, viss sāksies no nulas, un tā kā kvalificējās tikai viena komanda uz olimpiskajām spēlēm, tad ja mēs būsim gatavi tam, tad mēs to izdarīsim. Bet iespējas tomēr ir? Protams, iespējas ir lielas, un es uzskatu, kad mums, teiksim, tā otrā un trešā komanda, kas piedalīsies Kaunajā kausā, kad ir pietiekami spēcīgs, lai to izdarītu. Volejbolā jau, piemēram, Mārtiņš uzskatu, jau sasniedz ļoti daudz bronzas medaļu tomēr olimpiskajās spēlēs. Tas ir reti, kurš to ir sasniedzis, un varbūt vai ir vēl kādi mērķi, par kuriem skaļi drīkstas runāt, piemēram, Haralds, tev varbūt kā mazāk pieredzējušam pludmales volejbolā. Es domāju, vislielākais mērķis var būt tikšana uz olimpiskajām spēlēm. Un tagad es domāju, tas mums arī galvenais. Kā arī labi spēlēt turnīros Grand Slamos, Openos. Un kā tev, Mārtiņ? Jā, es noteikti olimpiskās spēles, tas ir galvenais mērķis, kas uz doto brīdi mums ir, bet kā jau Haralds teica, mēs gribu, lai mēs atrodam to kopīgo valodu uz laukuma un pēc iespējas labāku, lai mēs varam veiksmīgi spēlēt visu laiku Grand Slamos pamatturnīrā. Es zinu, ka tas mums ir pa spēkam vienkārši. Varbūt tā bišķiņ vairāk laika vai kopā treniņos. Un tad izdosies? Jā, tad, kad tas izdosies, tad es domāju, tad visi tie pārējie mērķi būs teiksim, pakārtoti. Labi, paldies, puši, novēlījums veiksmi ne tikai Latvijas laukumās, bet arī Rio kvalifikācijā, un tad lai izdodas arī redzēt jūs Rio. Paldies! Paldies! Tu klausies 5 LV!